Krievijas algotņu grupējuma Vāgner iespējamā atrašanās Baltkrievijā rada daudzus jautājumus un liek arī Latvijai pastiprināt uzmanīt situāciju uz robežas. Tā intervijā Panorāmai saka valsts prezidents un Nacionālās drošības padomes vadītājs Egils Levits. Iepriekš par paaugstinātu trauksmi un papildu spēku norīkošanu robežas kontrolē ziņoja Lietuvas un Polijas amatpersonas. Kādi ir iespējamie riski, skaidroja Ella Simjonova. Baltkrievijas izvērstais hibrīdkarš un tieši pēc nedēļas gaidāmais NATO samits ir daži no iemesliem, kuru dēļ Lietuva ieviesa augstākā līmeņa robežu uzraudzību, trīskāršojot savu robežsargu skaitu. Talkā nāk arī policija, bruņotie spēki un arī kolēģi no Latvijas, par ko Lietuvas robežsardzes priekšnieks sarunā ar Panorāmu izsaka īpašu pateicību. Pēdējo nedēļu notikumu gaismā papildu uztraukumu Lietuvai rada arī Prigožina algotņu atrašanās kaimiņu valstī. Noteikti bažas raisa šāda veida informācija par Vāgner personu iespējamo atrašanos Baltkrievijā, pavisam blakus mūsu valsts robežai. Taču šobrīd mūsu rīcībā nav nekādas būtiskas informācijas, kas nāktu no mūsu izlūkdienesta kopienas, kā arī no mūsu partneriem par Vāgner personu iespējamo atrašanos Baltkrievijā. Un tomēr informācija publiskajos avotos neļauj atslābt. Ja Krievijas algotņi tiešām ir Baltkrievijā, tad daudz kas ir atkarīgs no to skaita, saka Lietuva robežsardzes priekšnieks. Polijas amatpersonas iepriekš izteikušās, kaujinieku skaits var sasniegt pat 8000. Atbildes reakcijā Polijas iekšlietu ministrs Mariošs Kaminskis paziņojas par papildu 500 policistu norīkošanu robežas kontrolē. Mēs novērojām, ka pēdējo divu mēnešu laikā pieaug nelikumīgo robežas šķērsošanas mēģinājumu skaits. Tagad mums ir aptuveni 180-150 mēģinājumi dienā. Lielākās problēmas sagādā tas, ka imigrantu grupas pēdējo divu mēnešu laikā ir ļoti agresīvas. Viņi uzbrūk poļu patruļām, izmanto akmeņus, kokus. Tikai jūnijā tika iznīcinātas 13 robežsargu automašīnas un pēc ziņām par Vāgnera grupu. Grupas iespējamība nāca atbalsts no Polijas armijas un policijas. Arī Latvijas robežas tiek uzraudzītas pastiprinātā režīmā. Ikdienu no Baltkrievijas mēģina ieceļot daži desmiti cilvēku, taču būtisku risku saistībā ar Krievijas algotņiem pāri robežai pagaidām nesaskata. Saistībā ar vagneriešu izvietošanu Baltkrievijā šobrīd riski uz robežas nav pieauguši. Situācija, protams, mēs Baltkrievijas pusē arī veicam novērošanu, arī apmaināmies ar informāciju ar drošības iestādēm. Latvijas robežas uzraudzībā iesaistās arī policisti. Pie nepieciešamības pieslēgt savus resursus gatava arī NBS grupa Latgalē. Saistībā ar Prigožinu un no iespējamo situācijas eskalāciju tālāk Baltkrievijā, protams, tur ir arī iesaistīt mūsu izlūku spēki un arī viss pārējā informācija, kas mums ir pie kaut kādas situācijas iespējams sāsināšanās. NBS klātbūtne uz robežas var tikt pat trīskāršot un vairāk. Modrība jāsaglabā arī mums, saka valsts prezidents. Ja tas tiešām nonāk tik tālu, ka tur ir 8-10 tūkstoši algotņi, tad, nu, ko viņi sēdēs savā bāzē vienkārši tur gadiem ilgi vai ko te viņi darīs? Viņi iekļausies Baltkrievijas armijā vai būs tā kā Krieva armijas, tiksim, tāds pagarinājums Baltkrievijā? Tie visi ir atvērti jautājumi. Lietuvas prezidents Gitans Nausēda iepriekš retoriski vaicājas, vai esam gatavi tam, ka vagnerieši varētu uzdoties par nelegālajiem migrantiem. Kā saka Egils Levits, mums jābūt ciešā saziņā ar NATO partneriem un jārēģē atbilstoši. Ella Simjonova, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.